Ráda ještě? No tak to ne. To je zvědám, rejkis dome. Rejkis na pár. Viņš nav pārvaldnieka no kaut kā, tik tu nevajag, tu tikai tā. Šeit ir kopijas. Latvijas Republikas ministra kabinetā. Tas, ko mēs, nu nebār tik tu. Lai visi ir indiņoti, ja? Nerec, nerec. Un uzlēju. Nerec. Nu, ne tik tu, ka nevar izvestīt, vai tā, lai visi ir indiņieti. Jā, nerec, saksot. Tik un tā nerec. Un to var atrast mājaslapā labie.lv. Bet mums vajadzēja vispār šitā fonds. Var sakot, Latvijas pietīgas mājaslapā. Ar nosaukumu labie.lv var atrast šos dokumentus. Un tie ir rīkojumi pamatiedzīvotāju dzīvesvietu neaizskaramības procesos, kas izriet no Latviešu biedrības pamatiedzīvotāju dzīves telpas atguves deklarācijām, kuras ir trīs, kā arī pamatiedzīvotāju ANO tiesību deklarācija. ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarācija arī atrodas labie.lv, latviskā versija. Un lai uplādējiet, studējiet un zāmtiek maksāt savus īres izdevumus un visus citus būtiskus izdevumus, kas jums ir sevišķi tos, kas jums jāmaksā dažādām korporācijām ar senlatviešu naudu. Latvijas iriem. Jā? Lai mums izdodās. Lai mums ir savs darba auga apmaiņas līdzeklis, ko mēs paši emitējam. Kas aug mums paši mežos no Ievas krūma var izveidot. Un šeit paskatāmies, kur mēs esam. Latvijas Republikas ministra kabinetā. Ejam? Jā. Ejam? Ejam iekšā. Neslēdz vēl vārā. Tad, kad viņu aizliegs filmēt. Jā. Man ir atļauja. Kur? Visur. Kādā? Es esmu Latvijas pilsonis. Kādā? Es man mierā. 839, jā? Nu, rādiet. Mama, kur ir tava preskarte? Es jums vajadzēju. Tas ir mammas kamera. Es man mierā. Jūs taču filmējāt.